Pirms kāda laika mēs ar vairākiem ģimenes locekļiem plānojām doties ceļojumā uz Hamburgu. Hamburga ir pilsēta, kurā es esmu bijis aptuveni 30 reizes. Šai reizē tas bija plānots kā tāds māmiņu dienas brauciens kopā ar māmu un vēl vairākām radiniecēm. Gribēju viņām parādīt to Hamburgu tādu, kādu es viņu esmu iepazinis šo daudzo braucienu laikā. Un jau kādu mēnesi pirms ceļojuma viena no tām manām radiniecēm saslima. Un ilgu laiku likās, kas viņa taču izveseļosies, vēl jau ir mēnesis līdz tam ceļojumam, viss būs kārtībā. Bet jo tuvāk nāca tas ceļojums, jo sliktāk tas izskatījās, sapratām, ka tā saslimšana šoreiz ir diezgan nopietna. Un kādu nedēļu vai divas pirms brauciena viņai ārsts pateica, ka nē, ka diemžēl viņa noteikti nevarēs doties tajā braucienā un ka tā viņas daļa ir tā kā jāatceļ. Tad mēs domājam, vai mēs braucām pārējās 3 kopā vai tomēr atceļam visu to ceļojumu. Beigās nospriedām, ka tomēr brauksim pārējās 3, tad to viņas daļu atcelsim. Man jau laicīgi bija iegādāta ceļojuma apdrošināšanas polise Swedbank visai ģimenei. Tā kā es zināju, ka tas finansiālais aspekts, ka es pilnīgi noteikti to visu varēšu atrisināt, ka tās izmaksas arī nebija ļoti liels, bet jebkurā gadījumā tie līdzekļi jau bija iztērēti. Kā notika šī apdrošināšanas gadījuma apstrāde? Man bija jāiesniedz pieteikums Swedbank internetbankā, ar mani sazinājās konsultants un palūdza atsūtīt dažādus dokumentus, kas apstiprināja izmaksas, kas man ir radušās šajā braucienā. Tajā skaitā, kas ir tās lietas, ko man izdevās atgūt līdzekļus, tā kā piemēram lidostu nodokļi. Bieži ceļojot, es arī aktīvi iesaistos dažādās diskusiju grupās par ceļošanu un redzu, ka cilvēki ik pa laikam saka, ar mani jau tas nenotiks. Ceļojot Eiropas Savienības ietvaros, es iztieku ar EVAK karti, kas palīdz situācijās, ja ir kaut kādas veselības problēmas brauciena laikā. Taču, manuprāt, ir ļoti svarīgi parūpēties par to, kas notiek, ja ceļojums tiek atcelts pirms pašu braucienu, kaut vai veselības dēļ, vai arī gadās kādas citas ķēzes, kas ir ceļojumā parasta lieta, es teiktu.